Piespiedu. Tā, skaists laiks, debesis tāds tīrs, nu cik tīrs. Makuneši dzird tādu makuneši, tad tādu kārt ir. Ir tādu bišķi tādu makuneši, skaisti. Rekritins. Un es te braucu šodien 5. augusts. Es jau bišķi kavējos. Baltika internets aizšaus. Tā vispār, nu var teikt, lidosti jāpēc. Tas kaut kāds 3 km to pusi. Tur ir lidosti, tur ir jūra. Tur ir jūra. Tā kā ne, jūra, jūra bišķi. Šitā, tā jūra. Un jābrauc bišķi kaut kā tā. Bet tad man liecbūtība. Ir ritenis gatavs, es tur esmu kaut kāds jaciņas samēc iekšā, jo līdz kādiem 5-6 tur būs pasākums vai līdz 5. Te nav sākums 11, tagad jau magās jau pulkstens ir kāda pus 12. Mutrīt zvanīt, pateicis, ka tur esat baigi lielā rinda. Es iztīri telefonam atmiņu. Telefonu atmiņu. Jāsežas šī zirga, šitā klibā zirga, jāsežas un jāvīlē uz lidostu. Gandrīz 12. Tā. Eka pie zīmes tā, 2,4 km jābrauc. Eka viss. Pirmīt veseli rindi iebrauc. Es brīnos, ka kā tais tur ir, kāda varēja fūr tur to stūru. Arī kāds putis ir, kāds lidmišķina izkrējās, lidmišķina taču izkrējās tais tur ir. Tad, jā, tad var, varbūt tā, jā. Tiešām viņi atrodas tikai dažus metrus viens no otra, un, protams, tas ir ļoti bīstami, un tas kā reiz mūs visvairāk aizrauj. Šis tiešām augsts meistarības sniegums mūsu Liepājas starptautiskajā lidostā. Varbūt kā kaut spēsis par panāk tēsnes, skatīsimies. Tad es neesmu baigies. Jābūt sajust to distāns līdz skrētājiem, nekļūdīties, kur pa tropelēs. Prāgies kaut kāds meitnes, mēs neizmēr bija tropelē. Vārprāt, tu no mās punktu skatoties. Tas ir. Dream, arī tāds vēl viens nosaukums šai lidmašīnai. Protams, tā jau kā jau arī pagājušo gadu šaus pilns ar leģendārām lidmašīnām, vēsturiskām lidmašīnām, arī jaunām lidmašīnām. Šai ir īpaši, jo tas ir kaut kas tiešām īpašs, kur mēs redzam šīs leģendārās vēsturiskās lidmašīnas, kuras uztur šī lidmašīna tipa fani Zviedrijā un Somijā. Atmetoši šīs lidmašīnas no Zviedrijas un no Somijas, lai priecētu mūsu avio šovā.
šobrīd pārsteidzis visu pasauli dažādos aviācijas šovos un aerobātikas sacensībās. Thank you.
šis azgašīnīgā. Tā, beidzot es tiek fikšā šitajā kaprā. Es esmu pači serverī, šitajā kaprā. Visi redzēt, kā tu visi izbūkāji. Sēdēt par visu pusi augšu. Kogas ģiberi apakšu makam. Kur uzlūksim ģiberi. Tā, uzlūksim ģiberi. Так. Я рейш ты всё так. Смотри, давай горячо. Так им шаума. Да, узвёл класс. Ну, нормально это. Нормально. Tieši laicīgi es parādījos šeit.
smart.